kāda būtu Latvija bez krāpšanas un aizmuguriskiem darījumiem? Kāda būtu Latvija bez negodīgām un sautīgām interesēm? Bez korupcijas? Velns strādā, lai korupcijas Latvijā būtu mazāk. Un daudz mēs esam spējuši paveikt ar ziedotāju atbalstu. Un te ir trīs lietas, ar ko mēs īpaši lepojamies. Mēs bijām klāt, kad veidojās korupcijas un novēršanas apkarošanas birojs. Un gadu laikā vienmēr esam aizstāvējuši labākā biroja priekšnieka izvēli, lai birojs varētu kvalitatīvi strādāt. Un mēs bijām tie, kas aizstāvēja biroju grūtajā laikā, kad daži politiķi gribēja to iznīcināt. Mēs bijām klāt lietussargu revolūcijā, pēc kuras atkāpās premjers Kalvītis un Latvijas politikā sākās pozitīvas pārmaiņas. Pirms 10. un 11. Saeimas vēlēšanām mēs veidojām informāciju un datu bāzi par politiķu sliktajiem darbiem, lai negodīgiem politiķiem ceļš uz Saeimu turpmāk būtu slēgts. Un mēs sniedzam juridisku palīdzību tiem Latvijas iedzīvotājiem, kas ir saskārušies ar korupciju. Bet par to, lai stāsta viņi paši. 2010. Gada martā es vērsos pie Dāvnas pēc palīdzības, jo plānotā vēja elektrostacija būvniecība Grobiņas novada Medzes pagastā varētu būt saistīta ar valsts amatpersonu koruptīvām rīcībām. Dāvna man iedrošināja vērsties pret šo netaisnību un korupciju, kā arī juridiski man izglītoja un palīdzēja sagatavot pieteikumus administratīvā tiesā. Pateicoties Dāvnai, es nebūdams jurists varēju tiesā aizstāvēt savus un citu tiesības. Ja Dāvna nebūtu palīdzējis, man nebūtu iespējams cīnīties tiesā par savu taisnību tā, kā pašreiz. Kur grozās miljoni, bet kāds tam visam traucē, var tikt izmantotas dažādas metodes, lai apklusinātu. Bet Dāvnas atbalsts man iedrošināja nebaidīties un cīnīties pret pretiesiski veiktām rīcībām. Katrs no mums reiz ir devis kukuli, un es zinu, ka tam pateikt jā ir daudz vienkāršāk un ērtāk. Jo daudz lietas nokārtojas pašas no sevis un slēgtās durvis atveras. Mācīties man pašai teikt nē, ir solis uz to, lai es personīgi neatbalstītu korupciju un pildītu savus pilsoņu pienākumus. Es apzinos, ka šādas rīcības sekas ir īstermiņa. Un ar laiku es jūtos bezspēcīgi, varu protestēt, viedokli izteikt komentāros pie rakstiem, kuros atklāt korupcijas gadījumu un netiesas rīcību. Tad es saprotu, ka es negribu būt daļa no šiem ļāvējiem, kas baro sistēmu, bet es gribu rīkoties. Es ziedošu sabiedrībai par atklātību Dāvna, jo mans nē ir nozīmīgs. Lai valsts politiķu lēmumu tiktu uzraudzīti un veicināt tiesisku atbildību visos līmeņos. Mēs ticam, ka tiesisks valsts pamatā ir laikus pateikts nē korupcijai. Ziedojiet Dāvnai, lai nē korupcijai skanētu biežāk.